To lielākā daļa visi ir dzirdējuši, kur ir rakstīts, ka atnesiet savus desmitās tiesas un ziedojumus pilnā mērā manā klētī, manā namā, lai Dieva namā nekā netrūkt. Jo Dieva nams ir tā vieta, kur mēs saņemam savu svētību, kur mēs saņemam varbūt tās lietas, kas nav tverams ar rokām. Un jūs varat apsēsties, jā. Un paldies arī slavētājiem. Un es tātad nedaudz gribēju apskatīties. Mēs sakām, mūsu Dievs ir Abraham, Izaka un Jēkab Dievs. Un Abrahams, viņš sākumā, viņš bija vienkārši Abrahams, viņš nebija Abrahams. Un viņš kaut kādā brīdī viņš slēdz šo derību ar Dievu un viņš kļūva par to. Citiem vārdiem Dievs viņu pārveidoja par, tie, par to, par ko viņš beigās kļūva. Un ja mēs paskatāmies apakaļ, nu, vispirms gribētos uzsvērt to, kad bieži vien mēs atnākam uz draudzeri, mēs arī tā arī varbūt uztveram, tā, nu būs divas dziesmas slavēšana, tad kāds runās par finansēm, tad mēs noziedosim, un tad tur mācītājs kaut ko pateiks, un tad nu, tā tālāk, viss tā kā ierasts, un viss ir, nu tā kā iepriekš jau zināms, bet jautājums ir ar cik atvērtām sirdīm mēs paši atnākam, un tik daudz arī mēs varam paņemt savu līdzi un aiznest līdzi un aiziet piepildīt ar kaut ko. Un tāpēc, nu, mēģināsim varbūt apskatīties šo upuru nozīmi, upuru spēku, jo mēs neatnesam vienkārši finanses, vienkārši naudu kaut kur ieliekam, jo tad tas zaudē savu šo būtību, šo mērķi, ja mēs to darām pat bez ticības, varbūt tas nepiedāmājot. Un tāpēc šodien to mēs varētu darīt tā mērtiecīgi un piedomājot pie tā. Un mēs varam sākt, varbūt tās apskatīties šo stāstu par Abrahamu, ka viņš tika svētīts no lielāka. Mēs pēc tam vēl apskatīsimies, kur pie šī notikuma atgriežas jaunajā derībā. Bet tas ir pirmā Mozes grāmata, pašā Bībeles sākumā jau tātad šo lietu mēs varam izlasīt. Un tur bija kaujas ar vairākiem ķēniņiem, un Abrahams, viņš arī tur, nu, viņš uzvarēja šos ķēniņus. Un tur bija pirmā Mozes grāmata sanāk 14. Nodaļa, un no, nu, lasīsim no 18. Panta. Un Melchisedeks, Salemas ķēniņš, iznesa vīnu un maizi. Viņš bija visaugstā Dieva priesteris. Un viņš to svētīja un sacīja, tas ir Abraham, viņš svētīja. Lai svētīja Abramu visaugstais, kas radīs debesis un zemi. Un slavēts, lai visaugstais Dievs, kas tavus ienaidniekus devis tavās rokās. Un Abrams deva tam desmito tiesu no visu, kas tam piederēja. Tad Sodoms ķēniņš sacīja viņam, dod man dzīvos, bet mantībā tur ir sev. Un tātad Abrams sacīja Sodoms ķēniņam, es paceļu savu roku uz to kungu visaugsto Dievu, kam pieder debesis un zemi, nevienu pavedienu, nevienu kurpju siksnu, nes ko citu es neaiztikšu no tā, kas pieder tev, lai tu neteiktu, es esmu Abramu darījis bagātu. Ja šos vārdus mēs varam atcerēties, arī Dāvids tādu teica, ka viņš teica, es gribu nopirkt tīrumu, kurā es gribu celt altāru Dievam, lai, tu, lai nu, kaut gan šis cilvēks varbūt gribēja uzdāvināt, bet lai pēc tam nebūtu iemesli teikt, kad nu, redz, es tur noziedoju un tagad redz, dēļ man ziedojumu, kāds ir tur bagāts palicis vai Dievs ir bagātāks palicis. Tāpēc arī Abrahams, nu, viņam bija šī gudrība, viņš tā teica, ka es neko neņemšu, ja, lai tu pēc tam neteiktu, ka tu esi man bagāti padarījis. Tāpēc mēs arī mēs šeit nepienesam cilvēkam, mēs pienesam Dievam upuri un šeit tātad varam atcerēties šo Melchisedeku, jo ik pa laikam varbūt dzirdam kaut kur šo vārdu. Un tālāk mēs varētu apskatīties vienu citu rakstieti jaunajā derībā jau. Un tas ir vēstule ebrejiem jau. Un šeit ir nedaudz Pāvils paskaidro,
Šis septītā nodaļa tā ir. Šis Melhisedeks, Salemas ķēniņš, visaugstākā Dieva priesteris, sastapās ar Abrahāmu, kad tas atgriezās no ķēniņu sakāves un viņu svētīja. Viņam arī Abrahams piešķīra desmito tiesu no visa, kas viņam ir desmito tiesu no visa. Viņš vispirms ir taisnības ķēniņš, tā viņa vārds tulkojams, tātad Melhisedeks. Bet tad arī Salemas ķēniņš, tas ir miera ķēniņš. Bez tēva, bez mātes, bez cilts raksta, viņam nav ne dienu sākuma, ne mūža gala. Bet Dieva dēlam līdzināms viņš paliek priesteris mūžam. Redziet, cik liels ir tas, kam sentēvs Abrahams ir devis desmito tiesu no ieguvuma. Arī tiem, nu tā tālāk tur pēc tam lasāms. Un septītajā pantā ir neapšaubāmi tikai lielākais svētī mazāko. Un tā ir šī gudrība, kas, protams, arī pasaulē mēs to varam redzēt, ka mazāk pieredzējuši iet pie pieredzējušākiem vīriem, jeb kaut kādiem skolotājiem un pārņem šo gudrību. Tad šeit arī lielākais var svētīt tikai mazāko. Un tad, kad mēs atnākam pie Dieva, mēs atzīstam, ka viņš ir lielāks un ka viņš var mūs svētīt. Un ar tādu domu mums arī ir jānāk. Un šeit mēs redzam, ka šis Melhisedeks, viņš tātad ir līdzīgs, viņš šeit tiek salīdzināts ar Kristu, jo viņam nav ne dienas sākuma, ne mūža gala, bet Dieva dēlam līdzināms viņš paliek priesteris mūžam. Tad viņš tur tajā stāstā viņš parādās kā tāds eņģels, un nekur tālāk nekas nav daudz vairāk, nav rakstīts, ka viņš tur beidz dzīvot, nekādas tādas informācijas mums nav. Bet, respektīvi, mēs varam ieraudzīt, ka tas bija Dieva priesteris, tam Abrahams, kas ir ticības tēvs, viņš pat pienes šo desno tiesu, ja upurs viņš pienes arī. Un varbūt tev liekas, varbūt tas, kāpēc tomēr vajadzētu nest kaut kādu ziedojumus, varbūt tas, jā? Ko es no tā iegūšu, jo cilvēki ir tādas būtnes, kas cenšas tomēr aprēķināt kaut kādu labumu, ko es tomēr iegūšu. Un mēs varam apskatīties varbūt tās par ziedojumu svētību. Tas ir Korintiešiem 9. Nodaļā. 6. Pants ir rakstīt, no 6. panta mēs varētu izlasīt. Tātad mazākais tiek svētīts no lielākā. Un šeit Pāvils, viņš šajā darbā, kad viņš sludina evaņģēliju un iet no vienas pilsētas uz nākamo, viņš arī aicināja arī pārējās tās draudzes, kurās viņš bija apmeklējis, palīdzēt arī finansiāli šim darbam. Un vienkārši varbūt tā visu nodaļu varētu lasīt, bet sāksim no 6. panta. Bet to es saku, ka sīksti sēja, tas arī sīksti pļaus. Tas ir, es domāju, daudz paskaidrojumu nevajag. To mēs redzam arī pavasarī, kad mēs, ja mēs vairāk iesējam kaut ko, mēs arī vairāk pēc tam rudenī varam kaut ko novākt. Un tas ir sējas un pļaujas likums, ko Dievs ir iekārtojis dabā, un tas pat nav nekas mums tur jāizdomā. Tas vienkārši Dievs tā ir to nolicis. Un kas sēj uz svētību, tas arī pļaus uz svētību. Ik viens, lai dara, kā tas savā sirdī apņēmies. Nesmagu sirdi vai piespiests, jo priecīgu devēja Dievs mīl. Dievs var jums bagātīgi dot visādu žēlstību, ka jums ar vienu ir pilnīga iztikšana un vēl pietiekoši paliek pāri labiem darbiem. Tā kā ir rakstīts, viņš izbēris un nabagiem devis, viņa taisnība paliek mūžīgi. Bet kas dod sēklu sējiem un maizi ēdējiem, tas arī dos un vairos jūsu sēju un liks pieaugt jūsu taisnības augļiem. Tad jūs būsit bagāti visās lietās, katram labam darbam, un tā mēs panāksim, ka Dievam tiks dota pateicība.
jo šis kalpošanas darbs ne tik vien novērš svētajo trūkumu, bet arī pārbagāts ar daudzām pateicībām Dievam. Redzēdami jūsu sekmīgo kalpošanu, tas ir, var teikt, dziedošanas kalpošana, tie slavē Dievu par jūsu paklausības apliecinājumu Kristus evaņģēliem, jūsu sirsnīgo palīdzību viņiem un visiem citiem. Un lūgdami Dievu par jums, tie ilgojas pēc jums vērodiem Dievu bagāto žēlstību, kas pie jums parādījusies. Nevis mūsu nopelni, bet šeit mēs redzam, kā Dievs ir ielicis, kad un šeit tālāk bija vēl pieminēts, ka viņš liks pieaugt arī mūsu taisnības augļiem. Tātad vairojās Dieva slavu. Nevis vienkārši mēs noziedojam, bet ar to, ka mēs sējam Dieva darbā, mēs panākam, kā mēs varam redzēt šeit, kā Pāvils jau raksta, ka tā svētība slēpjas tajā, ka vairojās slavu Dievam. Un jo vairāk ir slavas Dievam, jo vairāk Dievs var vēl parādīties savā godībā, viņš lielāks savā slavā var būt. Un tā kā šeit rakstīs, mums nekas nepietrūks. Ja viņš dos sēklu sējiem, ja mēs būsim gatavi sēt, Dievs dos mums šo sēklu, lai mēs varam sēt. Un viņš dos arī mums maizi, kā ēdējiem, viņš rūpējas par mums, lai mēs būtu pēduši. Un mums paliks pāri vēl labiem darbiem. Ja mēs nebīsimies, ja mēs būsim šajā ticībā, arī Abrahamam bija ticība, un viņš to darīja ticībā, ja viņš redzēja šo Melhisedeku, viņš pienes šo ziedojumu, šo desmitoties, un mēs būsim bagāti katram labam darbam, un tā mēs panāksim, ka Dievam tiks dota pateicība. Un šeit tālāk jau pateicība paceļās, jau nevairs no kaut kurienes, nu, mums arī būs pateicība, protams, kad mēs redzēsim, ka mēs sajūtīsim, ka Dievs mūs svētī, ka Dievs ir ar mums. Bet vairosies šī pateicība Dievam arī no tiem cilvēkiem, kuri var būt svētīti. Katrs cilvēks, kurš var atnākt šeit, tāpēc, ka šeit ir silts, viņš slavēs Dievu, kad slav Dievu, man nav jāsalst, es varu būt šeit siltumā. Slav Dievu, mēs pēc dievkalpojumu varu tur pabūt sadraudzībā un paēst kopā. Es varu aprunāties, man satikt draugus vai vēl kaut kādas lietas, kas vai tur palīdzēt darbā, kad var aizbraukt uz pansionātu. Vienalga, ja kurš darbs, ko draudz dara, tā vairos slavu un pateicību Dievam. Tu tici tam, ka tu ar kādreiz slavē Dievu par labām lietām, kas tavā dzīvē notiek. Un es ticu, ka draudz grib šīs labās lietas vairot mūsu dzīvē, mūsu ikdienā, mūsu valstī, mūsu pilsētā. Un lai šī, jo vairāk pieaug šī, pēc tam šī pateicība Dievam par mūsu sekmīgo kalpošanu, par mūsu sekmīgo ticību, par mūsu sekmīgo ziedošanu, par mūsu sekmīgo kaut kādu evaņģēlijas sludināšanu, par mūsu sekmīgo uzvedumu varbūt tās vai palīdzības sniegšanu kaut kādiem cilvēkam, kurš ir vajadzībā. Par katru no šīm labajām lietām vairojās slavu Dievam. Un tas ir tas, kas atver debesis, jo tur, kur viņi slavē, tur viņš arī nonāk. Un jo vairāk šo slavas, jo vairāk Dievu klātbūtnes mēs varam reāli sajust. Un tā tad vēl viena lieta. Pateikšu. Un te mēs varam sagatavot upurs. Upurs un nevis negribas teikt vienkārši. Nu, ziedojums, jā. Tas ir tas, ko mēs atrājam no sevis. Un vēl ebrejiem ir rakstīts par upuri, tātad šeit ir tātad ebrejiem 10. Nodaļā. Šeit ir 10. Nodaļā 3. Pantā ir rakstīts, bet ar upuriem ik gadus tiek atgādināti grēki, jo vēršu nāžu asinīm nav varas atņemt grēkus. Tāpēc pasaulē ienākdams viņš saka, arī mēs tagad atceramies Kristus dzimšanas dienu, ja? Upurus un dāvanas tu neesi gribējis, bet miesu tu man esi radījis. Dedzināmie upuri un grēku upuri tev nav patikuši. Un tad es sacīju raugi, es nāku grāmatā par mani ir rakstīts tavu prātu, darīt tagad Dievs. Un šeit beigās nonāk pie tā, kad
Kristus upurs ir pats lielākais un viens par visiem, uz visām reizēm. Un tas, kas mūs atpērk no grēkiem. Bet kur ir grēka piedošana, tur vairs nav upuru par grēku. Tur nav upuru par grēku, bet tur ir slavas un pateicības upurs. Jo tas vairs nav mūsu nopelns, tas vairs nav kaut kāds mūsu sasniegums. Bet tur ir slava un pateicība par Dieva žēlastību. Tāpēc, lai mūsu upuri, lai tie ir tie, kas pauž Dievam šo pateicību un slavu dod. Gan par veiksmīgo darbu, gan par viņa žēlastību, gan par to, ka mūsu grēki ir piedoti, gan par to, ka mūsu lāsti ir atcelti, gan par to, ka mums pieder dziedināšana, mums pieder brīvība, mums pieder svētība visās šais lietās. Un ja mēs atskatāmies vēl atpakaļ uz šo, atceramies Malahijas grāmatu, tur ir rakstīts, ka daudz, viena lieta, ko Dievam varbūt jautāja, cilvēki teica, kā tad mēs tevi apzogam, ja? Un tad viņš saka, ar to, ka jūs neatnesat to, kas pieder man. Un tad tur vēl bija runa par vienu tādu cilvēku tādu lietu, ka viņš cilvēkiem ļoti patīk runāt. Un bieži vien arī šajā vārdā ir rakstīts, kad mēles varā ir svētība un lāsts, mēles varā ir dzīvība un nāve. Un to mēs varam tepat tās Jēkaba vēstulē izlasīt. Tad, kad mēs nerunājam pretīm, lai mēs nenoārdam savus kaut kādas lietas, savus svētību, ko mēs sējam šo, kad mēs pienesam upuru, mēs sējam, bet lai mēs pēc tam ar savu neticību, ar kaut kādiem nepareizām lietām, nepareizām runām, lai to nesabojājam visu šo labo darbu. Un šeit tātad Jēkaba vēstulē 3. Nodaļā, tāpat arī mēle, 5. Pants, tāpat arī mēle ir mazs loceklis un veids lielas lietas. Amen? Tā ir. Redzi, kāda maza uguns aizdzina kādu lielu mežu, un arī mēle ir kā uguns netaisnības pasaulē. Mēle ir likta starp mūsu locekļiem, tā apgāna visu miesu un aizdzina dzīves ritumu, jo pati ir Elles aizdzināta. Jo katras sugas zvēru un putnu, rāpuļu un jūras dzīvnieku dabu savalda un ir savaldījusi cilvēka daba. Dievs teica cilvēkam valdiet par visiem zvēriem un rāpuļiem par visu šo zemi. Bet mēli neviens cilvēks nevar savaldīt. Tev ir tā gadījies, ka nevar mēli savaldīt, ko? Ka pasaka un pēc tam tā saka, šo izlieto ūdeni vairs nesasmēlas. Un tāpēc cilvēks bieži vien arī savu mēli nevar savaldīt un runājot attiecībās ar cilvēkiem. Un cik bieži vēl arī attiecībās ar Dievu, jo Dievs ir neredzams. Cilvēkam mēs varbūt aiz muguras parunājam, bet Dievam aiz muguras nevar parunāt. Lai gan mēs dažreiz varbūt domājam, ka Dievs varbūt neredz kaut ko vai nedzird kaut ko, bet viņam visas lietas ir zināmas. Bet mēli neviens cilvēks nevar savaldīt. Nemitīgs ļaunums pilns nāvējošas indes. Ar viņu mēs slavējam to kungu un tēvu. Ar viņu mēs lādam cilvēks pēc Dieva līdzības radītus. No tās pašas mutes iziet svētība un lāsts. Tam, mani brāļi, nebūs tā notikt. Lai šodien iziet svētība no mūsu lūpām, lai šodien iziet slavu Dievam no mūsu lūpām, un lai mēs varam savu, lai svētais gars mums palīdz un Dievs dod mums šo spēku savaldīt savu mēlu, lai mēs nepareizas lietas nerunājam un to, ko mēs labo ceļam, lai mēs neārdam ar saviem vārdiem. Amen? Paņemsim šo slavas un pateicības upuru šodien nevis par grēkiem, bet par Dieva žēlastību, par pateicību, par Jēzus upuri. Un lai šis augstais priesters, kas ir pēc Melhisedeka kārtas, lai viņš var mūs svētīt. Kungs, mēs Tev pateicamies. Mēs Tev pateicamies, Kungs, ka Tu dod sēklu sējējiem. Tu esi tas, kas dod mums sēklu sējiem, ka mēs varam sēt. Un, ja mēs vēršamies pie Tevis, mums nākas ticēt, ka Tu esi un ka Tu atmaksā tiem, kas pie Tevis griežas. Un mēs šodien griežamies kā Tavu bērnu ar pateicību, Kungs, ka Tu esi atvēris mums šīs debesis, ka Tu esi atvēris ceļu caur Jēzu Kristu, caur šo vienīgo upuru, Kungs, ka Tu parādi ar savu rīcību, ar savu piemēru to, ka ir svētīgi ir dot Tev, Kungs, ir svētīgi ticēt Tev un paļauties uz Tevīm. Un šodien mēs nepaļaujamies uz sevīm vairs, Kungs, bet mēs liekam šo cerību uz Tevīm, lai mums pietikt katram labam darbam.
Kungs, jo mēs vēlamies piepildīt tavu plānu, tavu pravietiskais vārds, lai piepildītos, kungs, mūsu zemē, pie mums, mūsu dzīves. Kungs, lai pietiktos katram labam darbam. Lai svētīts būtu mūsu, visi mūsu darbi, kungs. Lai svētīts būtu mēs pilsētā un laukos un ījot un izejot, kā tu esi to sacījis, kungs. Lai tavs vārds mājot mūsos, un, kungs, lai pateicība vairotos. Lai pateicība vairotos un slavu vairotos tev, kungs. Halleluja! Halleluja! Lai tavs vārds ir godā cēlts pār visu pasauli. Kungs, lai slava vairojas tev šodien šeit no mūsu lūpām, šeit no mūsu vidas, kungs, lai paceļās tev kā patīkams smarža par tavu upuri, Jēzu, par tavu šo grēku upuri, ka tu pārklāji mūsu grēkus, ka tu visu piedod, kungs. Halleluja, mēs slavējam tev, mēs pateicamies, kungs, ka mums netrūks nenieka. Mums netrūks nenieka, ja mēs turēsimies pie tevis, tev pieder viss zelts un sudrabs. Tev pieder visi lopi visās simts kalnienēs, viss pieder tev, kas ir uz zemes. Kungs, slāva Tev, slāva Tev. Kungs, lai mēs pienesam Tev slāvu un pateicību, mēs pateicamies Tev, ka Tu esi tas, kas mūs svētī, kas atver savus debesu logus par mūsu dzīvēm, kungs. Halleluja! Halleluja! Lai slavēts, lai svētīts Tavs vārds. Halleluja! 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 Sidarama šokotīrima, sidarama lanama sokotīja. Kungs, mēs Tev pielūdzam. Mēs Tev pateicamies, Jēzu. Tu esi godā celts, Tu esi paaugstināts. Nav līdzīgi Tev, Tu esi priesters pēc Melhisedeka kārdas. Tu esi tas, kas svētī, Tev nav ne sākumu, ne beigu. Tu esi alfa un omega. Tu esi pats sākums, Tu esi beigs. Tu esi bijis sākumā pie radīšanas. Tu būsi beigās, kungs, visās šās, kad notiks tiesa un šķirošana, kungs, Jēzus Kristus vārā, kungs, mēs vēlamies Tev tuvoties. Mēs vēlamies piepildīt šo Tavu vārdu, Tavu prātu, par ko Tu runā, lai savā vārdā. Halleluja, šidarama se, keķerima, sidarama se. Halleluja, sidarama še, keķerima se. Sidarama so, keķerima se. Kungs, iztiep savus rokas šodien, pacel pretim savam kungam. Saka, paldies, Jēzu, ka Tu esi tas, kas svētī. Paldies, Jēzu, ka Tu esi tas, kas dod man šo sēku, lai es varu sēt. Kerima šodaribā sēke, tērima sidarama lārama sē. Paldies Tev, Jēzu, kārama sidarabā šeireba sē. Nevis uz savu spēku, nevis uz savu varēšanu, kungs, mēs paļaujamies šodien. Mēs piesaucam Tev, mēs paužam Tev slavu, kungs. Lai slavu vairojās, kungs. Un Tavā klātbūtnē, Tavā slavā ir viss, kas mums vajadzīgs. Kerima šidarama soko, tērima sidarama sē. Tu atjauno mūsu spārnus kā ēgļiem, kungs, lai mēs varētu būt pār visām grūtībām, pār visām problēmām, pār visiem apstākļiem, kēnēmā šidarabā sāka teja. Jo Tu esi, kungs, es redz beigas jau no paša sākuma. Tu zini visus mūsu ceļus, kungs, visus mūsu domas, mūsu runas, kungs, un piedod mūsu mēles šo nepakļāvību, nepaklausību, kungs, ka mēs ļaujam Tev runāt to, ko mums nevajadzētu ļaut runāt. Ka mēs ļaujam runāt Tev neticības vārdus, ka mēs ļaujam Tev izteikt lāstu vārdus, kērimā šidarabā sēm. Mēs paužam šodien slavu Tev un mēs runājam svētību vārdus uz mūsu dzīvi. Mēs atraisam šo Tavus apsolījumus, Tavus svētību mēs pieņemam šodien, kungs. Halleluja! Halleluja, kungs, mēs paceļam savus rokas. Kungs, mēs Tev pateicamies, pienesot šo pateicības upuri. Mēs Tev pateicamies, kungs, ka mums ir šie pienesumi Tev, ka mēs varam pateikties Tev. Kungs, ka Tu liec mūsu rokās sēku, lai Tā vairojas. Mēs Tev pateicamies, kungs, ka Tu caur šo gudrību, caur šo noslēpumu, kungs, ka mēs varam Tev pienest šos noslēpumainos brīnišķīgos pateicības pienesumus, kas ir atslēgas debesī. Lai virs mūsu namiem atvērtos Tavas debesis, un Tava roka nebūtu par īsu, lai Tā varētu izbraukties cauri visai tumsai un sasniegt mūs. Mēs Tev pateicamies, Tēvs. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, par gudrību par šiem desmitām tiesām. Mēs Tev pateicamies, kungs, ka Tu Ābraham rokās pēc tam Tu nodevi ienaidniekus. Tu teici, es nodotu ienaidniekus Tavās rokās. Un pats galvenais, ko šīs desmitās tiesas un pienesumi devi Ābrahamam. Kungs, un tas būs tāpat mums. Mēs ticam Tam, kungs, ka Tu
sāksi runāt ar mums. Tu sāksi vadīt mūsu dienas. Mēs tev sadzirdēsim. Mūsu sirds paklausīs tev. Un mēs darīsim pareizas lietas un pieņemsim pareizus lēmumus. Mēs tev pateicamies, kungs, ka mums ir mūsu rokās dota šī atslēga, kas atver debesis. Tu mums esi devis 10. tiesu, ar kuru mēs varam atvērt debesis. Un kas nepieder mums, mēs tev pateicamies, tēvs. Mēs tev slavējam, kungs, šodien par šo noslēpumu. Par to, ka tu saviem bērniem atklāji. Atklāji savu debesu bagātību noslēpumu. Kad tu mums dod šo iespēju atvērt debesis virs šīs zemes. Mēs tev pateicamies, kungs. Un lai ir svēts, lai ir atdalīts šis brīnišķīgais pienesums. Mēs tev pateicamies, tēvs. Mēs tev slavējam šodien. Mēs tev pateicamies. Par Kristu, ko mums esi devis. Tu mums esi devis īpašu dzīvi. Tu esi mūs nomērķējis. Tu mums esi radījis, kungs, īpašām lietām. Mēs esam tavs darbs, kas radītu Jēzu Kristu labiem darbiem, ko tu sen jau esi ieplānojis, sagatavojis mums, lai mēs tevos dzīvotu. Mēs tev pateicamies, tēvs, lai atveras šie darbi, lai atveras šī nozīme, lai atveras šie mērķi, kungs. Kungs, ka uz šīs zemes caur mums notiek tavas labās lietas. Ne tas, ko mēs domājam, bet tu, kungs, mēs tev pateicamies. Slava tev! Halleluja! Visi, kam slāpes, katrs, kas vairs, pie avota nācija, dzīvības traumēs plūst, lai sāpes un bērās dzied līdz, tāpēc, ka pienesot pienesums un desmitās tiesas, ļoti nopietna lieta, pēc tam slavēt viņu. Pēc tam slavēt ar savu muti, ar savām lūpām, ar savu ķermeni, ar savām domām. Pievienojies šeit dziesmai, kā lūkšanai. Slavēt! Pieavota nācija, kur dzīvības traumēs plūst, lai sāpes un bēdas tiek aizskalotās viņa žēlastībā. No sirds saucam mēs, nāc, kungs, Jēzu, nāc, kungs, Jēzu, nāc. Mēs gaidām tevi, kungs, nāc, kungs, Jēzu, nāc, nāc, kungs, Jēzu. Nāc, visi, kam slāpēs, katrs, kas vairš, pie avota nācija, kur dzīvības traumēs plūst, lai sāpes un bēdas tiek aizskalotās viņa žēlastībā. No sirds saucam mēs, visi, kam slāpēs, katrs, kas vairš, pie avota nācija, kur dzīvības traumēs plūst, lai sāpes un bēdas tiek aizskalotās viņa žēlastībā. No sirds saucam mēs, nāc, kungs, Jēzu, nāc. Mēs gaidām tevi, kungs, nāc, kungs, Jēzu, nāc. Nāc, kungs, Jēzu, nāc. Nāc, kungs, Jēzu, kungs, Jēzu, nāc, vidarā bārstu.
Kāds mēs aicinām tevi, kīribas un ko tīrīmā šī darama sajā. Kūrīmā sīdārāmā lārāmā sīdīrīmā šījā. Kungs, mēs padodamies tev šodien. Mēs pienesam tev slavu un pateicību. Par tavu upuri, kīrīmā sūdīrībā lārāmā šajā. Jo tu pārklāj mūsu grēks, mūsu pārkāpums, mūsu mēles nepakļāvību un nepaklausību. Kungs, tu paņem to prom kā austrumu no rietumiem. Kaut arī mēs būtu grēka, kas sarkan kā asins, tu saki, tu mūs mazgā baltāks par sniegu. Kīnīmā sūdarība, lērāmā šī, paldies tev, kungs, ka tu visu to, ka tu parādi mūs acīm redzamās lietās, ka tas ir sarkans kā asins. Ka mēs to redzam, kungs, ka mēs to davā varam redzēt šo balto sniegu, kungs, ka tu mūs šķīsti un dar skaistus. Kīnīmā sūdarība, šī, lērāmā sē, ka tu dod šo palīgu mierinātāju. Padomdevēji. Paldies Tev, Svētais Gars, ka Tu esi ar mums. Ka Tu esi, lai dot mums padomu, lai mierinātu. Lai karstumā mēs nerunātu muļķības, kungs. Lai mēs neizteiktu nepareizes lietas, kungs. Bet lai mēs būtu savaldīgi uz dusmām, kungs. Bet labi uz, bet steidzīgi uz katru labu darbu, kungs. Nāc, Svētais Gars, nāc, Svētais Gars. Atnāc svētais gars, atnāc svētais gars, atnāc svētais gars, atnāc svētais gars. Atnāc svētais gars, atnāc svētais gars, un iemājo mūsos, un rošu mājvie, lai tavs miers, lai šalom, lai piepildu kungs. Nāc svētais gars, nāc svētais gars, atnāc svētais gars, atnāc svētais gars, atnāc svētais gars. Paldies Tev, Jēzus, ka Tu negribi stāvēt pie durvīm un klauvē. Atnāc svētais gars. Nāc, kungs, Jēzu, nāc. Nāc, kungs, Jēzu, nāc. Mēs Tev gatavojam ceļu, kungs. Pieņem uz slavu un pateicību, kungs. Nāc, kungs, Jēzu. Nāc, kungs, Jēzu. Nāc, kungs, Jēzu, un atjauno. Nāc, kungs, Jēzu, nāc, kungs, Jēzu, un atbrīvo. Šī darama soko te, ararama sejā. Nāc, kungs, Jēzu, nāc, kungs, Jēzu, nāc, kā gudrības ķēniņš. Nāc, kungs, Jēzu. Negrib mantas, ko šī pasaula roda, bet sirdi šķīsta, kas godu Tev dod. Kungs, mēs no savām sirdīm šodien dodam Tev godu.
Kungs, mēs Tev sveicam, Kungs, vēl un vēl. Mēs pieminam Tavu dzimšanu, mēs pieminam Tavu nāvu no augšām celšanos, Kungs. Kīrībā šoku tīrīmā, lalarama, sika tērīmā, sika rebaši. Halleluja, Kungs, mēs Tev pateicamies. Mēs Tev pateicamies, Kungs, ka Tu jau esi šeit. Mēs Tev pateicamies, Kungs, ka Tu esi šeit. Mēs Tev pateicamies, Kungs, ka Tu esi piedzimis mūsu sirdīs. Mēs Tev pateicamies, Kungs, ka Tu esi nācis, lai mums palīdzētu, lai mūs atdzīvinātu jaunai dzīvei, jaunām lietām, lai mūsu domāšanu mainītu, lai mūs dziedinātu. Kungs, mēs Tev lūdzam, lai Tavs gars palīdz mums noticēt visam tam, ko Tu mums esi devis. Mēs Tev pateicamies, Kungs, par šiem brīnišķīgajiem dāvanām, par šo brīvību Tavās asinīs, par šķīstīšanu Tavās asinīs, par dziedināšanu Tavās brūcēs. Mēs Tev pateicamies, Kungs, ka Tu esi atnesis šo grēku upuri par mums. Kungs, ka mēs neesam vainīgi, nevis tāpēc, ka mēs neesam vainīgi, bet tāpēc, ka Tu esi samaksājis par mūsu vainu. Tāpēc, ka Tu esi mums noticējis vairāk nekā mēs paši sev. Tāpēc, ka Tu tici, ka mēs varam mainīties uz labo. Mēs esam labi. Tu redzi mūsos šo labo. Tu to redzēji, ka Tu miri krustā par mums. Mēs Tev pateicamies. Tu esi tas, kas tic mums. Mūs atliek tik maz noticēt Tev. Svētais Gars, palīdz mums noticēt. Palīdz mums neticībai. Palīdz noticēt. Palīdz noticēt un ieiet šeit debesu brīnumā. Kungs, mēs Tev pateicamies. Mēs Tev slavējam. Mēs Tev slavējam, Jēzu. Mēs Tev slavējam, Jēzu. Mēs Tev slavējam, Jēzu. Mēs Tev pielūdzam šodien. Mēs Tev lūdzam, Svētais Gars, atver sirds. Lai mēs šodien varam ierakstīt savās sirdīs jaunas lietas. Lai šodien notiek pārtapšana. Lai notiek pārtapšana, lai atnāk jauna greizsirdība. Jauna greizsirdība, ka mēs izvēlamies savās dzīvēs. Nevis lāstu, bet dzīvību. Nevis tumsu, bet gaismu. Pat arī tad, kad visi apstākļi runā, ka nē. Ka nē. Un ka mūsos ir šis lielais jautājums iekšā. Kā tas var notikt? Tas var notikt tāpēc, ka Kristus. Tas var tāpēc notikt tāpēc, ka Svētais Gars ir šeit uz šīs zemes, un viņš ir manī. Tāpēc, ka Svētais Gars ir dots man par mierinātāju, par palīgu, par padomdevēju, par skolotāju, par dziedinātāju. Viņš ir šeit. Es Tev pateicos, Kungs, es Tev slavēju. Halleluja! Slava Tev! Amen! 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 Paldies, mīļie! Ventspils draudze! Kaut kur augšā debesu draudze! Slavē to Kungu, mēs ar viņu kopā! Ar viņiem kopā! Amen! Slavu Dievam par slavētājiem. Un vēl kamēr mēs stāvam, kā mēs ir pateikt tā. Mēs svētam Ilvu ceļā. Ilva dodas atpakaļ. Ilva turpinās savu darbu. Ciemīt Ilva, ja? Viņa tikko te, jūs redzētu, viņa te priekšā bija, bet viņa nevarēja sagādīt to momentu, ka varēs pati pienes desno tiesu. Un es viņas vietā to izdarīju tagad. Bet viņa ir meitene, kas ir savus sapņus tādā veidā, kaut kādā veidā tā Dievs ir palīdzis viņai piepildīt, ka viņa gribēja būt olimpiskajā centrā. Olimpiskajās pasaules olimpiskajās spēlēs kaut ko darīt. Un viņa ir tur jau kuro gadu. Un viņu vairs nevis viņai jāceņšas būt ļoti labai un nezinu vēl kaut kādai un izpatikt kādām un tur kaut ko pablātu tikt iekšā vai tur sarunāt. Nē, viņu lūdz pasaules olimpiskā komiteja Ilvas Jaunkundze, vai jūs varētu vēl vienu gadu pastrādāt, jo jūs brīnišķīgi strādājat. Un es ticu, ka Ilvai strādā tik labi, kā viņa var, un būt tajos cilvēkos, un darīt šo darbu. Tā arī ir Dieva slava, kas caur viņu, caur šo jauko meiteni, iet uz pasaules līmeņu šo te pasākumu. Lai viņai ir ceļš jauks, lai viņai visi lidojumi ir sagatavoti, lai Jēzus Kristus vada eņģeļi viņu sargā, un lai viņu savu darbu padarītu vēl labāk. Amen! Svētam viņu! Jēzus vēl kā draudze! Iestājāmies par viņu! Jā, amen! Un lai šī desnā tiesa ir, ko viņa pienesa, lai Jēzus vēl patiešām kā Abrahamam, viņai izmainās kaut kas ar vienu, un viņa ved viņa Dievs uz priekšu, un viņa ierauga kaut kādas jaunas lietas, viņa var uzvarēt, un lai Dievs tomēr mēs lūdzam, nu Dievs, nu ved viņu mājās kaut ko darīt, vai ne? Pēc savu prātu. Es šodien apsēžamies, jūs varētu ieņemt savus vietas, un ko es gribu šodien, ko mēs šodien darīsim. Es nesaprotu, kāpēc, vai tad nav uzstādīts tas aparāts. Es jau teicu pirms dievkalpojuma, kas ir jāuzstādi, ir jā, projektors. Kamēr projektors nav uzstādīts tādā gadījumā, lūdzu, kur sanita ir? Sanita nav? Vajadzētu paņemt tās zīmītes, tās aiz, nu, tad šos tajā aizlūgums, jā? Ja? Un...
Nu, tad arī būs jānāk lūgt, arī vienmēr uztaucās par šīm zīmītēm. Arī lūgs, un tad redzēsim. Mums vienmēr ir ko darīt draudzē. Draudzē daudz darba, draudzē piepilda visu un visur, tā rakstīts Bībelē, tāpēc mums ir daudz darba. Mums jādomā par tiem, kas ir ārpusē pasaules. Tas ir ķēnišķi. Mēs esam ķēnišķi priesteri. Un ķēnišķis ir tas, kurš domā par visiem. Es nu pats skatījos filmu par Elizabeti Karalieni. Ziniet, kā viņa teica? Es nepiederu sev, es piederu tautai. Un tas ir ķēnišķi, kad tu domā par citiem, tad tu esi ķēnišķis. Kad tu domā tikai par sev un par savu nām, tu esi vienkārši cilvēks. Manas mīļais debesu tēvs, manas kungs, manas dievs, es Jēzus Kristus vārdā lūdzu, kungs dievs, esi kopā ar mums, kuri priecājas par tavu dzimšanu, kuri ir noskumuši par kādām savām sāpēm. Kungs dievs, esi kopā ar mūsu bērniem un mazbērniem, esi kopā ar manu mazo mazmas dēliņu, kurš ir saslimis un kuram šodien ceļš ir gaidams uz mājām. Dievs kungs, sargā Ilvo, sargā manus mīļos, sargā lidmašīnas gaisā, dod labvēlīgus ceļa laikus. Kungs Dievs, esi kopā ar tiem cilvēkiem, kuriem trūks darbs, kuri ir nabadzībā. Kungs Dievs, izlasi katru mūsu zīmīti, katru mūsu vēstuli Tev. Kungs Dievs, es lūdzu, pieskaries katrai brūcei, pieskaries tiem cilvēkiem, kuriem sāp. Kungs Dievs, esi ar tiem cilvēkiem, kuri ir slimnīcās, kuri ir pansionātos, kuri ir vieni un atstāti, kuriem Ziemassvētki ir varbūt skumju pilni, jo viņi sajūt vientulību vairāk kā citkārt. Kungs Dievs, esi kopā ar mūsu mazajiem bērniņiem, kuri aug, kuriem jādzīvo tālāk. Kungs Dievs, mīļais debesu tēvs, es slavēju Tevi un pateicos par visu, visu, ko esi devis. Es pateicos Tev par saviem bērniem un mazbērniem, par mazmas bērnu. Es pateicos Tev par mūsu draudzi un katru cilvēku tajā. Es pateicos Tev par mūsu pilsētu, par mūsu valsti, par mūsu valdību. Es pateicos un slavēju Tevi, kungs mans Dievs, slava Tev, alleluja. Mēs Tev pateicamies, kungs, par Jev atbildētām lūkšanām. Mēs Tev pateicamies, kungs, par daudzām atbildētām lūkšanām. Mēs Tev pateicamies, kungs, par dziedināšanu. Mēs Tev pateicamies, kungs, par brīnumainām lietām. Mēs Tev pateicamies, kungs, par jauniem darbiem, par, kungs, par lielākām pensijām, par kaut kādiem īpašām dāvanām, kas ir nāk no Tavām debesīm. Kungs, lai nāk šī sēkla, kungs, lai nāk šī sēkla, kungs, Jēzus vārda, lai nāk šī labā sēkla mūsu sirdīs, Tavs vārds, kas ir vislabākā sēkla, lai nāk šī sēkla, kungs, kura sēja labas lietas, kungs, lai mūsu mutes vairāk liecina par Taviem brīnumiem, lai, kungs, lai dziedināšana iznāk no mūsu mutēm, kungs, Jēzus vārda, lai atnāk dziedināšana, drosme, kungs, lai piepildu šo pasaules ar mums, Jēzus vārda, lai visu šīs problēmas, lai viņas Jēzus vārdā risinās, kungs, ne ar spēku, ne ar varu mūsu, bet ar Tavu garu, kungs, ar Tavu garu, kungs, Jēzus vārdā, un mēs ar savu muti, mēs izrunājam, kungs, šos vārdus, mēs sūtam svētību un gaismu, iziešanu, kungs, dziedināšanu, kungs, svētība, mēs sūtam svētību Jēzus vārdā, kā Tava draudze, kā draudze, ko Tu esi radījis un ko Elles vārti nevar uzvarēt, ko Elles vārti nevar uzvarēt, mēs šodien sakam uz šiem Elles vārtiem, Tu nevari uzvarēt, Elles vārti nevar uzvarēt par tos, par kuriem mēs iestājāmies par šiem cilvēkiem, un Elles vārti nevar uzvarēt, draudze nevar uzvarēt Elles vārti, mēs Tev pateicamies, kungs, par šo brīnumaino spēku un varu, ko Tu esi devis draudzei, un mēs Tev pateicamies, kungs, ka Tu mūs esi aicinājis būt par šo draudzi, būt par šiem sargiem uz mūriem, būt par sargiem par šo zemi. Mēs Tev pateicamies, kungs, ka mēs esam glābēji. Mēs Tev pateicamies, kungs, ka kopā ar Tevi mēs esam uz šīs zemes glābēji. Mēs esam tie, kuriem ir jāierauga cilvēki, kuri ir jāglāb. Kungs, mēs Tev
lūdzam. Mēs Tev lūdzam, Jēzus vārdā, dod mūsu sirdīs, dod mūsu acīs, dod mūsu ausīs. Kungs, lai mēs jūtam, redzam un dzirdam, kungs, kuri ir jāglāb, par kuriem ir jāiestājas. Jo mūsu mutes auglis šīs lūkšanas pašas savā spēkā var daudz ko izdarīt. Kungs, dod mūsu lūpās lūkšanas. Kungs, atkausē mūsu sirdis, kungs, lai mums ir karstas lūkšanas. Jēzus vārdā, mēs Tev lūdzam Svētais Gars palīdzību šodien. Lai mums ir karstāks lūkšanas nekā tās ir bijušas. Lai Jēzus vārdā šīs lūkšanas pašas savā spēkā atraisa cilvēkus, dziedina cilvēkus. Jēzus vārdā, mēs Tev pateicamies tās par šo vārdu un patiesību, ko Tu mums esi atstājis caur savu dēlu Jēzu Kristu, caur Svēto Garu, kas ir šeit uz šīs zemes. Mēs Tev pateicamies Tēvs. Mēs Tev pateicamies Tēvs, ka Tavs dēls, Jēzus Kristus, mīt mūsu sirdīs. Mēs Tev pateicamies Jēzus vārdā. Halleluja. Amen. Lai notiek tā. Amen. Šodien mēs paklausīsimies, apsēžamies. Ieņemam vietas, bet mēs pat varētu varbūt mēģināt apsēsties tajā pusē. Mūsu nav tik daudz, ej tajā pusē. Tur būs labāk. Kāpēc? Mēs šodien skatīsimies dievkalpojumu. Un dievkalpojumu vadīs mūsu vecākais mācītājs Aleksejs Leģājevs. Tas ir Ziemassvētku dienas dievkalpojums. Un tur iet runa par Kristu. Par Kristu, kā viņam Dievs šīs lietas atklāja, un viņš ir sūtīts uz Latvijas zemi. Viņš runā krieviski, viņš ir no Kazahstānas, pēc tautības krievs, bet viņš ir sūtīts uz Latvijas zemi. Un caur viņu var pateikt, ļoti daudz ģimenes ir palikušas kopā, ļoti daudz cilvēki ir dziedināti. To pat nevar saskaitīt un uzrakstīt. Un tos viņš, caur viņu Dievs paceļ kalpotājs un visā šajā plašajā pasaulē. Un mēs esam tādi vienotam, tādām pēdējo laiku kustībām, ko Dievs ir pacēlis. Un tāpēc es tev lūdzu ieklausies šajos vārdos. Es ticu un es zinu par šiem 25 gadiem, ka Dievs daudz runā caur viņu. Un tādas lietas, zinat, kad uzreiz nevar noticēt. Tu tikai pēc gadiem, tad, kad tas notiek, tu saproti, bet viņš to teica. Ja? Tāpēc ieklausies un mēģini dzirdēt nevis Aleksei, bet dzirdēt Dievu. Ko Dievs šodien runā uz draudz, ja? Bet ejiet, tur būs labāk. Kāpēc jāskatās šķērts un kāpēc pateicinu skatīties? Un neblagadarnē. Un nepateicīga sirds. Я задаю вопрос. Es uzdodu jautājumu. Всегда ли Господь? Vai vienmēr tas kungs? Прощая наши грехи. Piedodot mums mūsu grēkus. Не вспоминает об этом. Neatcerās par to. Отвечаю. Atbildu. Не всегда. Ne vienmēr. Иногда вспоминает. Dažreiz atcerās. И главным детонатором. Galvenais detonators. Возвращение к тому прошедшему. Atgriešanās pie tā aizgājušā. Это наша несправедливость.